Pie mums šodien ciemiņš Latvijas hokeja izlases galvenais treneris Bobs Hartlijs. Un ja mēs lasam virsrakstus, piemēram, vārdsargs, mūsu vārdsargs Punanovs, ko raksta. Paldies Dievam, es esmu vārdsargs. Tā viņš saka par Hartlija treniņiem. Ķēniņš, ko saka? Ķēniņš saka, ja nesakosi Hartlija norādījumiem, viņš var izmest ārā no treniņa. Tāds cilvēks šodien ir ieradies pie mums. Bob, mēs esam priecīgi, ka pagodināji. Un vaicāšu uzreiz to, ko gribēja Guns teikt. Bob, vai tā ir taisnība vai mīts, ka visi kanādieši piedzimst ar nūju rokās? No, but tā gluži nav, bet tāpat kā latvieši izšķiem Kanādā patīk hokeju. Bet konkrēti jūs ar nūju rokā nepiedzimāt? No, I learned about hockey at a very young age. Es iemācījos hokeju ļoti agrā jaunībā, bet mēs nodarbojamies ar daudziem citiem sporta veidiem – tenisu, beisbolu, futbolu, amerikāņu futbolu. Bērni ir ļoti aktīvi, Bob, viņiem patīk sporta. Tu esi Latvijas galvenais treneris šobrīd, jo hokejs ir numur viens Latvijā, un tāpēc mēs gribam par tevi zināt pilnīgi visu. Un sāksim ar tavu pilsētu, dzimto pilsētu, Hawkesbury. Hawkesbury, maza pilsētiņa, un atvaino, es apskatījos internetā, tur, kur šobrīd viss skatās. Nu, tur ir rakstīts dažas vietas, uz kuriem Kanādā nevajadzētu braukt. Un Hawkesbury arī ir starp tām pilsētām. Kāpēc? I don't know. Nemācēšu pateikt. It's a beautiful city. Tā ir ļoti skaista pilsētiņa pie Otavas upes. 10 tūkstoši iedzīvotāji. Tā ir man dzimtā pilsēta. Es mācījos tur skolā un sāku spēlēt hokeju. Kad man tēvs devās tajā savulaik, es izlēmu tur strādāt rūpnīcā 4 gadus un tad pārcēlu strādāt. Kas ir jūsu ģimene? Izstāstiet par savu ģimeni. Jūs pieminējāt tēvu. Cik liela bija jūsu ģimene? I only have one sister. Man ir tikai viena māsa. Mēs bijām ļoti laimīga ģimene, kas dzīvo netālu no Hawkesbury pilsētas robežas. Mans tēvs katru ziemu veidoja ledus laukumu. Mums pašiem bija savas beisbola laukumas. Lots of young boys of my age. Bija ļoti daudz jauniešu katru vasaru. Mēs spēlējām futbolu, beisbolu un ziemas laikā mēs katru dienu spēlējām hokeju. Un sarunājāties tikai franciski, vai ne? Nevis angliski. No, French and English for angļu un franču valodā for a certain time when I was a kid. Zinām laiku, kad es biju bērns Hawkesbury pilsētiņā, tā tika novērtēta kā pilsēta, kur visaugstākais divu valodu līmenis. Visā Kanādā. Tad, kad tika slēgts vairākas rūpnīcas un angliski runājušie pārsēlās citur, mēs atrodamies Hawkesbury pilsētiņā uz Kvebekas provinces robežas. Un galvenkārt cilvēki runā franciski. 70-80% cilvēki runā franču valodā. Pārbaude. Je suis Guntis. Perfect. Izcili. Jā, ļoti labi. Es arī zinu kaut ko. Pasaka, no pasaka, mēs gribam pārbaudīt. Želemens pāsi žu. What's that? Želemens pāsi žu. Asim redzot, Valdi. Viņš nesaprot to, ko tu pateici. Tavu franču valodu tev nevajag spīdēt. Your French, it's like my Latin. Jūsu franču valodu ir kā man latviešu valodu. His French better. Viņam jau sanāk labāk. Došai mācījās kādā franču skolā. Bob, pirms Guntis nonāca šeit televīzijā, viņš strādāja rūpnīcā. Pirms Bobs Hartlijs nonāca hokejā, viņš arī strādāja rūpnīcā. Kas tas bija par darbu? Ko jūs darījāt? Un sāku, es vadīju pacēlāju cellulozes rūpnīcā, un tad nākamajā rūpnīcā es strādāju pie montāžas konvejera. Man tika atsūtīti, jāstrādā ar stikla sastāvdaļā. Jo šie veistikli ir divi slāņi stikla ar papildu slāni pa vidu, un tas viss ir jāmontē īpašā telpā, viss satārpšies kārst, īpašos virsāčos un tam līdz. Nepatīkams darbs.
No, no, you need to show passion and nu, jāizrāda kaislība un lepnums arī par šādu darbu, jo jūs vēlaties ražot labus uz kvalitātes preci saviem klientiem. Bet nav tik traki. Jūs sākāt trenēt bērns 26 gadu vecumā. Vai nu, tas kaut kādā mērā palīdzēja nonākt pieaugušajā hokejā, tāpēc, ka nu, ar bērniem ķēpa, nu, tur viņi ņemās, tas nav interesanti it kā. Yeah, like but first I started to coach basically es sāku by accident. I was trener darbu gūši nejauši. Es agrāk biju vārtsargs, tāpēc es trenēju vārtsargus. Un pēc astoņām spēlēm jaunākajā līgā Hawkesburyā, kad es biju vietējā komandā vārtsargu treneris, viņi nolēja mainīt treneri, un tad viņi man piedāvāja nomainīt un sākt strādāt galveno treneri. Es sākumā teicu, ne, jo man mājās bija mazi bērni, 5 un 1 gadu vecs, un es labāk gribēju pavadīt laiku ar viņiem. Mana meita jau nodarbojas ar taislidošanu, un man dēlam bija 1 gads. Viņš jau droši vien būtu tokajā laikā uzsācis hokejas gaidas, bet es gribēju trenera amatā to paturēt kā vaļasprieku. Un tad, kad man piedāvāja šo amatu, nu, tad tas bija kā sākumpunkts visai manai karjerai. Strādāt ar 16-20 gadus veciem bērniem, tas ir izaicinājums, bet jāatcerās, ka mēs visi, pat Guntis kādreiz bija 16 gadus vecs, esmu pārliecināts, ka ar viņu nebija viegli 16 gadu vecumā. Teaching them about hockey, but also teaching about hockey, about life, about discipline, about disciplīnu, par cieņu. I think that you know, like as coaches, we're just like teachers. Mums treneriem mēs esam tāpat kā skolotāji skolā. Mēs nemācām tikai atsevišķas tēmas. Mēs vēlamies šos bērnus izaudzināt to labāk cilvēkiem. Bobs ir labs treners. Es to jūtu. Bet Bob, jūs pieminējāt meitu un dēlu. Un kā tēvs, droši vien par dēlu domājat, nu viņš izaugs par hokejas noteikti. Es gribu būt, lai viņš izaugs par hokejas, es vēlos, lai viņš par hokejas. Kā ir ar to kaislību un kā to var pārvarēt, jo nu, ja tēvam ir dēls un Kanādā, viņš droši vien domā, nu jā, būs NHL. Yeah, but at the same time like my son was a goalie. Bet vienlaikus mans dēls arī bija vārtsargs. To play all the way up to viņš to junior and even NCAA junior līgā un NCAA līgā Amerikas Savienotajās valstīs. It's very bet vienlaikus ir crack like the NHL, like very grūti ievausties NHL, reti kuram tas izdodas. You can't base your entire life un nevar visu dzīvi balstīt uz vienu mēķi sasniegt NHL. Jāmāca bērniem dažādi sporta veidi, un lai viņi tur ieguldītu visu spēku. Mans kritērijs attiecībā uz maniem bērniem, draugiem un spēlētājiem ir vienādi. Tie ir tie paši kritēriji, kurus es izvirzu sev. Es vēlos būt godīgs, es vēlos izrādīt lepnumu un izdarīt visu, kas ir manos spēkos katru reizi. Censties būt labam nav gana labi. Es good arī teicu, Viestram Kodzīvam, labais ir lieliskā ienaidnieks. Ja kāds man saka, nu, tev ir laba vieta, es uzskatu, ka tas ir tikai vidēji. Un dzīvē ar to tālu nevar tikt. Tas pats attiec arī uz mani bērniem. Es vēlos, lai viņiem ir laimīgs dzīves, lai viņi jūtās labi. Mans dēls arī ir treners, un man tas sagādā prieku. Man jautājums, tu teici, ka tev meita daļsidošana nodarbojas. Mūsu hokejistiem, ko ieteikt, sākt ar daļsidošanu vai sākt ar hokeju, tomēr nodarboties? Kas būtu pirmais jāsāk sporta, nu, hokejistam? Vai mums ir lieliskais spēlētājs Baldes sāka daļsidošanu? Jā. Very good question. Like my son. Ļoti labs jautājums. Mans dēls arī nodarbojās ar daļslidošanu. Es esmu pārliecināts, ka tā problēma, kas ir jauniešu hokejā visā pasaulē, katrā jauniešu hokeja sistēmā, ir tāda, ka mēs cenšamies puikām vai meitenēm 5, 6, 7 gadu vecumā
iemācīt, cik svarīgi ir uzvarēt tā vietā, lai mācītu viņiem, kā spēlēt, kā slidot, lai viņi labāk izprastu šo spēli. Kad ir īstais brīdis iemācīt uzvaras nozīmi, man grūti to pateikt, bet ir svarīgi izveidot jaunos spēlētājus pēc iespējas augstākā līmenī. Ir jāspēlē nevis, lai uzvarētu, bet lai varētu iemācīties ko jaunu, lai labi pavadītu laiku. Un atbildot uz jūsu jautājumu, mans dēls taisvedošana nodarbojās līdz aptuveni 9 gadu vecumam. Viņam tas tiešām patika. Un es domāju, ka tas ir ļoti uzlabojums svedošanas prasmes. Bob, mums ir... Mums... Kungs ir viensprāts ar mani. Labi, figure skating. Single. Good friend. Solo. Ļoti labs, ļoti labs. Bob, mums ir vairākas lietas no Kanādas. Mums bijusi prezidenti no Kanādas, mums palīdzēs Kanādas armija drīz, pa mežiem te skraidīs. Mums veikalos ar nopirkt Kanādas kļau labs sirupu. Ja? Un acīm redzot, tas ir tas, ko pazīst vislabāk, vai ne? Šobrīd. Kļau labs sirupu. Yeah. This is famous, like my neighbor. Tas ir tiešām slavens manam kaimiņam. Ir liela saimniecība, aptuveni 40,000 kļauvu, un viņš gatavojas, jo pēc kāda mēneša būs jāsāk ražas laiks, un katrā ziņā es atvedīšu katram no jums. Ar ko parasti Boba lieto? Ar ko kopā ēd? Kļau labs sirups, ar ko vislabāk garšo pašam? Pancakes, pankūkus, pankūkas, un lieliski iet kopā, var pagatavot bekonu, šķiņķi, tas ir ļoti gads kopā ar kļauvu sirupu. April or May. Aprīlī vai mājā viss tiek pagatavots ar kļauvu sirupu. Pēc tam ir jādodas uz sporta zāli un jānoskan 20 kilometrus. Bet, lai jūs esat lietojis melno maizi latviešu? Vai jūs zināt, kas tas ir? Latviešu maizi. Yes, I already tried it. It's very good. Jā, es jau esmu pamēģināt kopā ar sirupu šobrīd. Pamēģināt ar sirupu. Sirups. Maple syrup? Jā. Pamēģināt sirupu, bet Guntis ir blakus pielicis gurķus. You like this? Guntis ir blakus pielicis gurķus un pamēģināt arī ar gurķi. Ar gurķi arī garšīgi. Cucumbers with maple syrup, I don't know. Nu, gurķis ar sirupu, nezinu, cik tas labi ies kopā. Guntis, ja man samitīsies slikti, vai tu parūpēsies par mani? On the coach table, no problem. Pamēģiniet, uzmanies, nenosmērījus. Kamēr Bobs ēd, es viņam uzprīšu, vai viņam Twitterī ir savs konts? No, I don't have a Twitter account. I have a Facebook, but man ir konts Facebookā, bet ir cilvēks, kas... Lai mūsu fani tad varētu ar jums sazināties tādā veidā ar Facebook, bet mums ir Twitter, no Twitter mums ir ļoti daudz jautājumu, un kontekstā ar šito sarunu viņi prasa, a kāpēc Latvija? A kāpēc ne citur? Kāpēc Latvija? Ne Igaunija? Kāpēc ne Lietuva? Jā, kāpēc Latvija? Kāpēc jūs atbraucat uz Latviju? Well, first, I don't have much time for Twitter and man nav daudz laika Twitterim un Facebookam. Es saprotu, ka sazināties ar cilvēkiem ir ļoti svarīgi, un man tas patīk. Bet man labāk patīk to darīt personīgi un labās laukumos vai ar plašsaziņas līdzekļu starpniecību. The main reason galvenais iemesls, I chose to kādēļ es izvēlējos Latviju. Viesus Koziola called me. Kad Koziola kungs man piezvanīja, man bija vēl trīs citi piedāvājumi no dažādām pasaules pusēm. What he told me about Latvia. Tas, ko viņš pastāstīja par Latviju, protams, es esmu strādājis ar Kēniņu Nozoliņu. Es zināju par Latvijas kultūru jau nedaudz. Ļoti vienkārši. Viestura teiktais un Aigar Kalviš teiktais. Kind of music to my ears. Tas man ļoti patika. A challenge I wanted to do. Tas bija izaicinājums, part of world championships, part of another country. Strādāt ar citu valsti, pasaules čempionātā. Es esmu strādājis NHL, Zviedrijā, arī Šveices līgā esmu strādājis Cīrhē ar komandu.
56 gadu vecumā es domāju, ka tas ir liels izaicinājums. Un zinot, cik lepni latvieši ir, es vēlējos ar to saskarties, vairāk par to uzzināt. Un par Gunti arī iepriekš neko nezināju. Bet par Gurķi un Kļau labu sīru par noteikti neko nezināju. Jā? Ļoti labi. Bet ko, Bob, vēl jūs zināt par Latviju? To mēs pēc brīža noskaidrosim, ja mums ir jautājumi. Konkursa jautājumi, dažas vārdas latviski jau zināt noteikti. Pateicāt jau dažu. I know a little bit. Jā, nedaudz zinu. Mēs arī. Jā. Viskārtībā, ļoti labi, labrīt. Labvakar. Players showed me a bad word. Bad word. Sliktie vārdi arī zināt. Tos vēlāk. To Gundi zinu. Noskaidrosim. Jā. Kuri spēlētāji bija tie, kas iemācīja trenerim šos sliktos vārdus? Pēc reklāmas. Latvijas hokeja izlases treneris Bobs Hārlīs pie mums ciemos. Mēs turpinām viņu pratināt, izjautāt par to, kas notiek ar viņa redzējumu un konkrēti par Latviju. Turpinām tēmu Bobs Hārlīs, bet īstajā vārdā Roberts Hārlīs. Tev ir jāzina, Robert, kad mums ir tā, ka mēs atzīmējam vārdienas Latvijā un Kanādā tas nenotiek. 14. janvārs, kad vārda dienas svin Roberti. Tā kā, lai viņš brauc uz Latviju, viņš noteikti sveiks. Un kāda ir situācija ar to visu? Kā var nākt pie tevis ciemos neaicināts? Tu nevienu var neaicināt, bet vienalga atnāks Guntis, es, Valdis, nu visi, kas šeit strādā, var atnākt un sākt sveikt tev. Nu, un tev ir jācienā tad ar kaut ko. Okay, perfect. I hope that Guntis would have cake for me. Būs torta gatava. I don't know what's the tradition in Es nezinu, kāda ir tradīcija Latvijā, Gunti, bet Kanādā. No, big cake. Torta, milzīga torta. Bob, neuztraucies, ja es uztepšu kūku, tev nebūs neviena viesa. Labi, bet mums ir jautājumi. Konkrētas lietas. Tātad, Bob, mēs sakam vai vaicājam, un tad, ja zini atbildi, uzreiz atbildi, zinu atbildi. Ja nezini, prasi iespējas. Pirmais jautājums. Kurš iemācīja krieviem spēlēt hokeju? Domā. I have two options. Divas. Yeah, I'll give you the first answer, but I don't think Minēšu vienu, bet nezinu. I don't think because the name doesn't get to me, but I will say Tikhonov first. Es teicu. Labi. Tikhonov. Es domāju par nāciju. Es saprotu, ka ir Tikhonovs ir tā kā Elks kā treneri, ja? Kā Elks, treneri Elks, bet kura nācija? Kura tauta iemācīja? Es iedošu variācijas. Okay. Kanāda? Okay. Francija? Latvija. No. Bob. No. I will say Canada. Garam. Latvieši. Latvija. Jā, protams. Guntis. Guntis, jā. Protams. Okay. Tā. Nākamais jautājums. Cik latvieši ir spēlējuši Montreal Canadiens komandā? Nu, es saprotu, ka Hauksberijā visi fanoja par Montreal Canadiens. I will say one. Viens. Varbūt gribētu iespēju izvēlēties. Kādu opciju? Ok. Neviens. Viens. Divi. Viņš jau pateic. I know Sergei Zoltok. Jā, taisnība. Zinu, ka Sergei Zoltoks ir spēlējis. Remember? Atceries? Raitis? Ivanans. Ja, Ivanans. Ivanans. Labi. Ivanans, jā. Tā, 2-0 mūsu labā. Piedod, nekas nesanāk pagaidām. Jāmācās vēl, ir jāmācās. Yeah, you have to give me the break on Ivanans. Labi, viens. Okay. Tad nākamais. Ko nozīmē Sanda Ozoliņa uzvārda tulkojums? Jo Ozoliņš, tas ir tāds koks. Lielais ozols, A, B, mazais ozols vai Ozola lapa. Ozoliņš. Guntis. Guntis doesn't really help me. Guntis man nepalīdz. Big oak tree. Teikšu. 2-1 mūsu labā. Piedod, Bob. Ozoliņš ir mazais ozols.
Abas puses piedod. Viņš mums ir nācijai liels, bet uzvārds maziņš. Okay. Nākamais jautājums. Cik gadu vecumā mūsu leģendārais hokejists Helmuts Balders debitēja Nacionālajā hokeja līgā? Mēs dosim trīs atbildes. 27, 30 vai 37? No. I would say 30. Teikšu 30. Latvija, Kanāda, 3-1. Nē, 4-1 jau. No. Vai 3-1? 3-1. 37 gadu vecumā. 37 gadu vecumā. Tik vecs viņš bija. Wow. Debitēja. Wow. Tas joprojām NHL rekords. Iespaidīgi. Es zinu Helmutu Balderi, bet nezināju, ka viņš 37 gadu vecumā sāk spēlēt NHL. Un people leave the NHL cilvēki. At 37. 37 gadu vecumā. Viņš sāk. Viņš sāk. Viņš sāk. Un jautājums par Montreal Canadiens viesošanos Rīgā. Bob, vai jūs zinājāt, ka Montreal Canadiens ir spēlējuši Rīgā? No. Labi, trīs iespējas. Trīs iespējas, trīs gadi. 1930. Gads. 1960. Gads vai 1990. Gads? Bob, es nezinu. Man nav variantu. You're a great help, Gunti. Paldies, Gunti. I'll say 1960. Nē, kam mēs... 1960. Nē, nu nav, mēs Latviju priekšā. 4-1. 4-1. Nē, nu nepareiz. 1990. Gads Montreal Canadiens uzvarēja. Viņi spēlē šeit. Jā, 1990. Un spēlē pret Rīgas Dinamo. Nu viņam būs tagad vismaz pa vēsturi Latvijas labs iespējas. Nu tagad noteikti. Jā, tagad viņš... That's great. I have lots to learn. Jā, jā, jā. Man vēl tāds, kas... Esi bijis kopā jau ar hokeja izlases, ar mūsu hokejistiem un zini jau acīm redzot, kā viņš sauc. Ja es tagad saku Žora, vai ir skaidrs Bobam Hartlijam, izlases trenerim, kurš spēlētājs tas ir? Es iedošu vieglāk atbildi. Tātad. Dārziņš, Pujats vai Indrašis? Yes, which I don't understand the question. I'm sorry. Jautājums sekojuši. Šeit ir Žora. Viesauka. Oh, Žora. Jā, un kurš no tiem ir Žora? No šiem Latvijas izlases hokejistiem. I'm not there yet. Vēl nevarēšu pateikt. Tātad mēs esam atklājuši. Mēs esam atklājuši, ka treneris vēl nav līdz galam iedziļinājies. Yeah, because we you know, like the NHL katram spēlētājam ir iesauka. You know, like I spent quite a bit of time in es esmu pēdējās četrās dienās daudz laika pavadījis ar Latvijas spēlētājiem, bet iesauks vēl neesam. Bob, bet vai šis rezultāts, nu es ceru, ka tas neliks jums šobrīd iet prom no ētera, jo mēs tagad gribam pārbaudīt, ko jūs zinat, bet nu negribētu jūs aizbaidīt un varbūt jūs tūlīt piezvanīsiet Kozjolam, teiksiet, zinu visu, mēs es beidzu, jo nu nevar šeit strādāt, ne? It's good. I just need to spend what I'm learning is that es saprotu, ka ir jāpavada vairāk laika ar Gunti. Es uzskatu, ka viņš varēs daudzumu par Latvijas hokeju iemācīt. Nu labi, specifiku sekojoši. Divi Latvijas hokejisti šī brīža, tetovējumi, vienam uz muguras, vienam uz rokas. Šeit ir teksts. Kur tie varētu būt? Kur tie varētu būt? Var iedot arī tā kā uzvedinošu jautājumu. Šajā telpā mēs varam vienam no viņiem atrast krēklu. Krēklu. Gergensen? Kurš varētu būt Gergensen? Porziņas nē. Kurš būtu arī Gergensen? I would say probably this one. Šis te droši. Nu un labi, tad kas šis ir? Muguriņ. Tā ir mugur. Tas ir Latvijas ģērbons. Iedomājies, kāds cilvēks centies ir. Viņš jau dušās vēl nav bijis. Is that this Daugavens? Daugavens, jā! Nē, nu, fū! 5 points! Number 16. Es jau nobiju. Es Bob jau biju sākās. Ir, visi kārtībā. Jā. Bet, nu, Žora bija Pujats, atceries. Pujats ir Žora. Pujāk, okay. Pujats ir Žora. Okay. Tā kā no šī brīža ir skaidrs. Mēs pēc brīža turpināsim ar Twitter bāru. Mēs vaicājām cilvēkiem padomu. Nevis vēlējumu trenerim, bet padomu.
Twitter bars kopā ar Pro Basketball no Brīvības ielas 101. Cits starpā mēs atgādinām, ka jūs varat arī krekliņus pasūtīt pie Pro Basketball. Un hokeja kreklis sarežģītāk, bet skriešanai, basketbolam un visām tām lietām, kas ir ļoti tu tām vieglajām formām, tur arī uzdrukās jau vajadzēs visas lietas. Ja gribat to, ejat pie Pro Basketball. Savukārt mums bija Twitter bāra jautājums, un Twitter bārā Valdis uzdeva sekojuši jautājumu. Jūsu padoms Latvijas hokeja izlases trenerim Bobam Hārlijam. Atceramies, padoms nevis novēlējums. Un mums Bob ir sekojoši trīs padomi. Sasūtīja ļoti daudz šādas padomas, bet mēs izvēlējāmies trīs, un mēs ceram, pēc katra šī padoma treners kaut ko pateiks par to. Ja? Pirmais padoms. Okay. Māris saka sekojoši. Nekliekt uz mūsu hokejistiem, jo viņiem ir jūtīgas dvēseles. Jā, nu katram ir jūtīga dvēsele. Viena svarīga lieta ir mācīt un izturēties pret visiem ar cieņu. Laba saziņa ir būtiska, lai panākumi... Valdī, tev bija? Es piekrītu. Kārlis Balodis. Tātad Kārlis Balodis uzdevuma jautājumu. Lai liek spēlētājiem vairāk mest arī pa vārtiem. Well, you know, like that's our main goal. Right? Jā, nu, tas mums galvenais mērķis. Mēs spēlēsim ļoti ātri. Arī aizsargi iesaistīsies uzbrukumos kopā ar uzbrucējiem, un katrā ziņā mēs centīsimies pēc vairāk laika pavadīt uzbrukuma zonā. Hokejs ir ātra spēle, un mēs arī esam daļa no izklaides. Mēs vēlamies, lai līdzjutēji būtu ļoti lepni par to, kā mēs spēlējam un pārstāvam Latviju, par mūsu uzvedību, un es vēlos, lai spēlētāji tiešām iesaistās spēlē, dotos uz ķelni nevis tikai kā dalībnieki, bet arī, lai cīnītos ar citām valstīm un redzētu, ka mēs parādīsim to soļus uz priekšu. Ceru, ka arī Kārli tas iepriecinās. Savukārt līdzjūtējs Egils Paņēvičs saka tā. Mans padoms – organizē labāk nesmukas uzvaras nekā smukus zaudējumus. Jā, nu, rezultāts ir galvenais, ir īpaši pasaules čempionātā. Katru reizi, kad piedalās tādā īsā turnīrā, ir jācīnās par punktiem. Nu, ja ir nesmuks uzvars, tas tomēr dod punktus. Tā kā gala rezultāts ir vienīgais, kam ir nozīme tik īsos turnīros. Mēs darīsim visu, kas ir mūsu spēkos. Mēs skatīsim katru spēli atsevišķi, un katrā spēlē ir jācīnas par uzvaru. Jā, Bob, man ir arī ieteikums no pieredzes. Ja Kanādā visi prot spēlēt praktiski hokeju, tad Latvijas tautā visi prot spēlēt teorētiski hokeju. Esi pacietīgs. Okay. Thank you, Guntis. I'll remember. Jā, paldies, Gunti, ļoti labs padoms. Par šo tēmu ir Reins Rudzīts uzdevis jautājums. Kā jūs uzaudzēsiet olas mūsu izlasē, tad raksturi, kas mums pietrūka? Olas, nu, tas ir tas. Jā, tas ir pautas saucam. Raksturs, jā. Jā. Kā jūs to uzaudzēsiet? Well, we're starting on March 6. Mēs sākam 6. Martā. Nu, pat bija 4 dienu nometne 6. martā. Mēs atkal atgriezīsimies uz ledus un ķelni dosimies tikai 29. aprīlī. Tā kā ir ļoti daudz laika treniņiem, fiziskajiem treniņiem un saliedēt komandu. Ir ļoti svarīgi arī tas. Būs ļoti daudz hokeja, bet es vēlos arī labāk iepazīt spēlētājs un iepazīt viņus kā cilvēkus. Es uzskatu, ne jau spēlētāji ir jāmotivē cilvēki, un lai viņus motivētu, ir ar viņiem jāiepazīst. Dažiem cilvēkiem nepieciešama maigāk attieks, citiem varbūt nedaudz iegrūst mugurā, lai viņš virsītos uz priekšu, un ir svarīgi izvērtēt ik vienu spēlētāju. Bring the players
Vēlamies, lai spēlētāji pārstāvu Latviju. Mēs vēlamies spēlētājus, kas paši grib būt Latvijas izlasē, kas ir ar raksturu iesaistījušies ar pilnu sirdi. Mēs jau informējam spēlētājus, ka mēs nevienmēr ņemam spēlētājus labāko talantu. Mēs ņemsim spēlētājus, kas veidos vislabāko komandu. Jo hokejs ir komandas. Tikai nesāciet 8. martā. Viņš jau nezin, kas ir 8. marts. Bobo, tu zini, kas ir 8. marts? Latvijā. Latvijā. Nē? No. Sieviešu diena. Sieviešu diena. Tā ir palikusi no padomu savienības. Startautiskā sieviešu diena. Tas ir, nu, tas tā divdomīgi. Ja sāks 8. martā sieviešu dienā, var arī nesanākt. Labāk 6. Labi. Twitter bars kopā ar Bobu Hartli. Mēs pēc brīža savukārt apskatīsimies video, kas raksturo šī trenera darbus viņpus okeānu. Stanley Kaus, labākais Nacionālās hokeja līgas treneris un vēl daži viņa, nu, nesauksim viņus par ienaidniekiem. Tie ir tādi cilvēki, kas ar viņu grib mazliet tā kā, nu, pakasīties, izaicināt pēc brīža. Turpinām būt kopā ar Bobu Hartliju. Ieskatīsimies viņa paveiktajos darbos. 2001. Gads kopā ar Colorado Avalanche, kurā nespēlē Sānis Ozoliņš tajā brīdī, viņš izcīna Stanley Kaus. Bob, atmiņas, kā pavadīja laiku kopā ar Stanley Kaus jau tajā vasarā? Kur aizved Stanley Kaus? I had the Stanley Cup, bija divas līdz trīs reizes, divas reizes Denverā, pirms es atgriezos mājās vasaras laikā, un tad parādīju to kaimiņiem un bērniem, mēs organizējām ielu hokeju spēles, un bērni tad dzēru kvasu no Stanley Kausa. Un atgriežoties mājās hokeja skolā, bērni arī varēja apskatīt kausu, padzerties no tā, nobildēties ar to. Kopā ar bērniem, ar draugiem devāmies vejot un dzīves likām kausā. Tā kā man tas bija 2-3 dienas un golf turnīrā, kur līdzekļi tika ziedoti, lai atbalstītu bērnu skološanu. Jā, iegūt Stanley Kaus ir katra puika sapnis, mums bija lieliski spēlētāji, un sezona tiešām bija fantastiska. 2015. Gads arī ir maģisks, sezona, jo kopā ar Calgary Flames tiek sasniegt noteikti augstumi, bet galvenais dabū līgas labākā trenera balva. Bet kas ir dīvaini, Bob? Nu, pēc tam jau nākamajā sezonā tev atlaiž. Labāko treneri ņem un tā atlaiž. Nu, kā tas ir? Mēs fonā parādīsim Jack Adams balvas pasniegšanu. Stāsti, kādas ir sajūtas pēc tādām reizēm? It's a great feeling, but at the same time, ir lieliskas, bet vienlaicīgi es uzskatu, ka gada treneris, nu, tā ir balva visai komandai, nevis vienam cilvēkam. Es uzskatu, ka akcents ir jāliek uz spēlētājiem. Mēs jau nemetam vārtus un nebloķējam metienus. Mēs neizdarām spēku paņēmienus un neslidojam. Mēs veidojam plānu un strādājam ar saviem spēlētājiem un izveidojam situācijas, kas tev viņiem sasniegt panākumus. Lieliska sezona bija tādai, ka bija daudz labu jaunu spēlētāju, kas pievienojās mūsu komandai. Es domāju, ka mēs atradām īsto ceļu un konsekventi to izmantojām. Iepriekšējos gados mums bija lielas grūtības un tādēļ mūsu sezonas nākamo, nākamo video atnes Guntis, un viņš gribēja parādīt un uzprasīt trenerim Hartlijam. Vancouver's Canucks spēlē pret Calgary Flames. Pirmā spēles sekunda. Uzreiz sākās kautiņš. Kas tas ir? Bobs Hartlijs ir Calgary Flames treneris. Tā ir provokācija? Nē, nē, tā nav. Otra komanda reaģēja tā ļoti savādi. Šajā maiņā mums bija divi spēlētāji, kas nekad nebija kāvušies. Bija daži
arī spēcīgāk spēlētāji, kuriem mēs vēlējāmies dot iespēju reti, kad viņi ir pirmajā maiņā NHL. Un tagad mēs bijām tuvu pēdējai vietai sezonas noslēgumā. Mēs nevarējām pievienoties play-offos. Un Canucks bija izslēgšanas spēļu komanda. Viņi rēķēja. Un tas viņiem tas dārgi maksāja, jo tika spēlētāji diskvalificēti un arī viņiem neizdevās iekļūt izslēgšanas spēles. Kā mēs redzējām arī Latvijā pirmajā treniņā, bija kautiņš pirmo 5 minūšu laikā, kas man bija pārsteigums. Nu, reizēm tā vienkārši notiek. Guntis sakūdīja šos spēlētājus. Bob, ļoti labs vērojums. Bet tas, kas notiek pēc tam pārtraukumā, mēs parādām, treneris Tortorella meklē treneru Hartli. Nu, bail nebija. Bail nebija, ka iznāks un iedos pa seju. Yeah, John is a passionate Jones guy, ir ļoti kaislīgs treneris. Un īsti lietas nevedās viņam. Es jau biju iekšā ģērbtuvē. Es redzēju, ka viņš nāk, un es zināju, ka ja es tur palikšu, tad būtu ļoti smagi sodi. Un to es nevēlējos, un tas man nebija vajadzīgs. Es aizgāju tālāk un miers. Un mēs izvēlējāmies vēl vienu fragmentiņu. Mums pašiem likās, ka nu, apskies, cik Bobs Hartlīgs ir emocionāls, bet īstenībā pirms ēteri viņš pateica, tas bija realitātes šovs. Un te ir stāsts par to, ka Bobs piedalījās realitātes šovā, vadīja amatieru komandu. Un tagad tā ir saruna ar Patrice Brisbois. Like Montreal and Quebec, there's Montreal huge rivalry in hockey. Quebec ir ļoti liela sacensība hokejā, kad šīs komandas spēlēja NHL. Viena TV kompānija izlēma, ka filmēs labas hokeja spēlētājs. Un bija 11 tūkstoši slidotāji, kas piedalījās mēģinājumos. 11 tūkstoši, tad tas ir ļoti liels skaits. Mēģinājās mēs paņēmām 16 spēlētājus un, protams, emocijas. Unbelievably high, like players ir ļoti sakāpināts spēlētāji vēlējās pārstāvēt vai Montrealu un Quebecu. Un jāsakot, ka Quebecā Montreālu ir tā lielā pilsēta un Quebecas pilsēta ir tā maziņā pilsēta. Nav īpaši silts jūtas starp šīm divām pilsētām, ir tīpaši hokeja laukumā un, kā jūs redzat, sajūtas un emocijas gājas notaļ augst. Mums ir vēl arī cilvēki prasa, jūs esat strādājuši kopā ar Ozoliņu un mums vien Twitter konta lietotājs Jūris prasa, vai Ozoliņš tiks arī iesaistīts kaut kādā jūsu komandā, treneri, vai ir tāda plāna? Yeah, like I coach Sandis for I believe 2 years. Divus gadus es strādāju ar Sandi. In 98 in Colorado. Es sāku 98. Gadā Colorado. Tā kā viņu es ļoti labi pazīstu. Viņš ir fantastisks aizsargs. We were pretty close. I remember at this time. Mums bija ļoti labas attiecības. We had Alexei Gusarov and Valery. Bija arī Alexejs Gusarovs un Kaminskis. Un šis trīnieks vienmēr bija kopā divi krievi un Sandis 4 dienas bija kopā ar mums tagad treniņu notnē. Vēl nav skaidrs, kādā lomā viņš tiks iesaistīts komandā, bet katrā ziņā viņš ļoti palīdzēja šajā treniņu nometnes laikā. Viņš pazīst visus spēlētājus. Un ir pats viens no Latvijas visu laiku labākajiem hokeja spēlētājiem. Es domāju, ka Latvijas hokejistiem, gan profesionālajiem, gan jauniešiem, viņiem Sandis Ozoliņš ir kā elks. Labi, treneri, par šo daļu paldies. Mēs pēc brīža paskatīsimies, kas tad notiek ar Bobu Hartlī, ja viņam ir jāraksturo Latvijas izlases spēle, konkrēti epizode, gūtie vārti, zaudētāji vārti, cik viņš šobrīd ir gatavs vērtēt, analizēt un iespējams arī kādu kritizēt, varbūt arī lāmāt. Paskatīsimies.
Mēs turpinām iztaujāt Bobu Hartliju, Latvijas hokeja izlases galveno treneri. Kas ir interesanti? Bobs līdz šim ir trenējis tikai klubus un ar izlasi ir pirmo reizi. Kopumā vispār izlases, ne tikai ar Latvijas izlases. Nu nav tā kā mazliet baila? Nemaz. Ja vēlaties būt par treneri, tad ir nepieciešams arī meklēt izaicinājumus. Man nekad nav grūtības, man ir izaicinājumi, un šis man ir liels izaicinājums. Nācis no vēstikla rūpnīcas. Man, protams, bija sevi daudz reiz jāpierāda gan jauniešu līgās, gan Amerikas līgā, NHL, Šveices līgā. Neviens jau nu mūs nolicis pistols priekšā un teica, tagad tev jāstrādā. Es runāju ar Viestru Koziolu, ar Agaru Kalvīti. Es saprotu, ko Latvijas hokeja federācija vēlas panākt. Ne tikai izlases līmenī, bet arī ar bērniem, lai popularizētu hokeju. Šī valstī hokejs ir ļoti populārs, cilvēki to mīl. Un mans izaicinājums ir, es nekad neiesaistos tādēļ, lai zaudētu, es iesaistos, lai gūtu panākumus. Un citām komandām, protams, ir tieši paši, tādi paši nolūki, tādēļ, nu, ķersimies pie spēles un redzēsim, kas notiks. Tieši par šo tēmu arī mums Kristaps Martitāns uzdod jautājumu, divi jautājumi vienā. Tātad vai Bobs ir gatavs palikt uz ilgāku laiku un vai Bobs ir gatavs strādāt ar junioru un jauniešu izlasēm, nu, lai izlasē būtu cienīgs pienesums? Ja šobrīd ar Bobu ir līgums uz vienu gadu. Jā, uz vienu tas gadu. Ir tāds viņa, varbūt tāds, nu, viņa vēlme. Nu, kā ir? Yeah, well, obviously, like, you know, I really have a good relationship man ir ļoti labas attiecības ar federāciju. Man patīk viņu izdarītais, kā viņi strādā ar spēlētājiem un šajās četrās dienās. I think that once World Junior Championship būs beidzies, es pastīšos, kāda ir mana situācija, bet mans pienākums ir arī strādāt ar treneriem. Nevar tikt pie labiem spēlētājiem, ja nav labi treneri, kurš kā skolā. Nevar būt labu skolēnu, ja nav labu skolotāji. Un tādā veidā mēs veicināsim Latvijas hokeju attīstību, un tādēļ es arī šodien esmu šeit Latvijā. Es došos uz Dinamo Rīgas spēlēm. Es skatīšos Latvijas profesionālās līgas spēli piekdien. Bet papildus tam trešdien būs treneru seminārs visiem jauniešu hokeja treneriem pagājušu nedēļu. Es meklēju U16-18 komandas. Es esmu šeit, lai dalītos hokeju. Mēs pārbaudījām, Bob, jūs kā vēsturnē hokeju. Nu, godīgi sakot, jums vēl daudz jāmācās par to. Bet kas attiecās uz hokeja trenēšanu, tūlīt paskatīsimies divus fragmentus. Pirmais būs, kā mēs zaudējam pagājušajā pasaules čempionātā Zviedriem vārtus. Un jums būs jāparaksturo šī situācija. Un tad, nu, mēs jau arī, Gundis, piemēram, ļoti labi zina visu par hokeju. Viņš ir trenējis vairākas NHL komandas. Vai ne, Gund? Ļoti. Virtuāli. Man ir labākais radītājs, ka ar visām NHL komandām man bija pozitīva bilans. Pozitīva bilans, jā. Savukārt, Bobs, paskatāmies šo fragmentu Latvija-Zviedrija. Mēs overtaimā zaudējam vārdus. Kas te notiek? And you see right away, like, jūs varat uzreiz redzēt, it's all about transition, like, svarīgs ir pāreiz. Šeit labi ir sadalīti spēlētāji, un šeit ļoti labi 14. Numurs Zviedrijas komandā neizslēdzās no spēles, un vēl šīs divas piespēles tur vārds arī vairs nebija izreču. Man prāt, Latvijas spēlētāji viņam bija vairāk laika, lai atbrīvotos no ripas, bet mēs redzam 14. Numurs atņēma ripu. Un, protams,
šādas situācijas ir sāpīgas, ir kļūdas, un pēc tam divi pret vienu vārtsargu. Nu, vārtsargam nav pārāk spožas izredzes šeit kaut ko glābt. Protams, Zviedriem. Mēs varam teikt, ka šajā situācijā nav ko izgudrot, nav ko vadīties ar ripu. Domā ātri, dodas priekš ripu, tā var teikt. Yeah, exactly, but also jā, tieši tā, bet varbūt grūtības arī ar sarunāšanos, ar saziņu. Varbūt kāds komandas biedrs varēja uzsaukt, uzmanies, tev tieši aiz muguras ir pretinieks. Un tad viņš būtu rīkojies ātrāk. Bet, nu, hokejā ir kļūdas. Arī Guns var parādīt man kuru video, un mēs tos varam labot. Bet šī spēle ir skaista, jo tā ir ātra. Un jāveido komanda mācoties no savām kļūdām. Un jā, pieņem arī tas, ka pretinieku man iespējas. Aizvienot tas, ka Bobs tā kā norāda uz tevi, un tā kā tu varbūt esi gudrāks un tā. Un es lepojos, ka man ir tik uzticams draugs. Jā? No, but I have to under it, you know, like, I really appreciate it. Jā, un like, viņa... man ir tiešām liels prieks par Gunti. Nē, kaut kāds viņiem ir. Bobs jau teica, ka ir svarīgi, kas ir tavs skolotājs bijis, un man ir sajūta, ka Boba skolotājs varēja būt bijis Gunts. Jā, jā. Jā. Viņš, ne, jo viņi ļoti labi. Kā, nu, latvieši iemācīja krieviem hokeju, varbūt viņš arī iemācīs. Gunts ir iemācījis jau kaut ko Bobam. Labi, nākamais fragments. Mēs gūstam vārtus pret Kazahstānu, saglabājam vietu elites divīzijā. Mārs Bičevskis tur gūst vārtus. Paskaties, kas šeit notiek? Yeah, winning face-offs is so important like in any zones. Uzvaras imetienos ir svarīgs, kurā zonā. Un ir 1-1 un 5 minūtes, un tad ir nepieciešams pārvaldīt ripu, un Bičevskis izcīna ripu tiešais vārtiem. Lieliski atbalst savu komandas spēlētāju. Un pārsteidz arī Kazahstānas vārtsargu tieši no vārtu priekšas. Tā kā individuāli ļoti labi nospēlēts. Mums ir nepieciešams, lai spēlētāji tiešām izbaudītu šo spēli. Un ja viņi dara tā kā Bičevskis šī fragmentā, tad rezultāti būs labi. Vai mēs varam vaicāt par to, kāda ir Boba Hartlī maniera, jo bieži vien mēs redzam trenerus ar dēlīšiem. Viņi kaut ko zīmē, kaut ko raksta. Gunts ir sagatavojis mājas darbu. Lūk, šeit ir arī marķieris. Nu, labi, ja būtu, piemēram, nu, man ar Valdi Boba nevajag stāstīt, bet Guntim varbūt tu izstāsti. Kas bija iepriekšējā reizē, kur tu redzēji, ka mēs zaudējām ripu? Nu, kas bija tas? Kāpēc mēs zaudējām to ripu un zaudējām vārdus pret zviedriem? Piemēram, kā stāsta treneris saviem spēlētājiem? Nu, ir minūtes pārtraukums. Okay, pieņems. Well, very quick, Guntis. You know, like, let's say... Pavisam ātri, teiksim, ka jūs esat aizsargs, jums ir ripa. Un Zviedrijas spēlētājs ir piesadojis no aizmugures. Nākamreiz, kad ir šāda situācija jārīkojas ātrāk, ir svarīgi to saprast. Okay. To jau iepriekšējā vakarā nevar iet līdz pusdien diviem izklādēties bārā. Ir jābūt labā formā. Bob. Es esmu latvietis vai zviedrs tur? Oh, I forgot the glasses, look. Jā, es aizmirsu brilles piezīmēt, jā, tu esi latviets. Thanks for reminding me. Jā, paldies, kā atgādināt. Maybe your partner over here could have communicated. Varbūt tavs partners varēja tev uzsaukt, jo... You order, you know, like, you understand hockey. Tu ļoti labi saproti hockey. Un nākamreiz vienkārši izmet ripu. Nākamreiz bāra es eju viens. You know, and I know that you're a quick learner. We just zinu, ka tu ātri mācies, bet vienkārši vajag bieži to atkārtot. Parādi, kas ko tur uzīmē? Yeah, over here. Hey, like, see right over here. This is jā, šeit, lūk, tas ir Guntis, aizmirsim glāzi. Brils uzīmēt, bet viņš ir ar ripu un 14. Numurs no Zviedrijas. Viņam atņēma ripu no aizmugures. Un šis aizsargs varbūt varēja palīdzēt Guntim. Es saprotu, ka man ir jautājums, vai šitas aizsargs, kas gāja uz priekšu, vai viņam nevajadzēja tā kā palikt un tā kā... Piesekt? Yeah, tā nu bija taktiski kļūda no šī spēlētāja. But he probably, you know, like, jā, bet viņš, man šķiet, you know, like, he didn't talk to viņš, this player,
nesarunājās ar šo spēlētāju un droši vien vēlējās doties uzbrukumā. Jo spēles rezultāts bija neizšķirts, tas bija papildlaiks, viņš vēlējās palīdzēt kā ceturtais, jo uzskatīja, ka noteikti būs piespēle uz priekšu, bet bija kļūda un zaudēta ripa. Un tāpēc saku, tā ir spēle, kas sastāv no kļūdām, un jo labāk ir saziņa, jo labāk ir rezultāts. Neizraujas, visu neizstāst, atstāja kaut ko arī mūsu spēlētājiem. Bet nu, pieminēja it kā par bāru, Gundis teica par bāru. Nu, jā, kāds spēlētājs pārkāp režīmu, atnāk un tu redzi no rīta treniņā. Smaciņi. Vai, nu, ko darīs treneris Hartlīs? Tāda pieredze jau arī droši vien ir, vai ne? Yeah, well. Protams, visādas situācijas var izveidoties arī, un karjerā tādas ir bijušas. Esmu redzējis pilnīgi visu. Spēlētāji ir balējušies līdz vēlē naktī un tam līdzīgi, bet kā trenerim arī tas ir jāsaprot. Jūsu pozīcija ir tāda, ka jums jāpalīdz šiem cilvēkiem. Ir ļoti viegli jau kritizēt gan spēlētājus, gan trenerus, bet mēs esam tikai cilvēki. You know, there are going to be good days and similar days. Kā visiem ir gan labās, gan tās grūtās dienas. Galvenais ir izrādīt apņēmību, strādāt ar labiem nolūkiem un pasaules čempionātā. Ar Latvijas izlasi mums būs iespēja 2 mēnešus tam gatavoties, un man tas ļoti patīk. Tas, ko es redzu spēlētāju izpildījumā, tas, ko es pieredzēju pēdējās nedēļas laikā, es redzu, ka viņi ir gatavi apgūt jaunas lietas. Jacques Cloutier un es, divi ziemeļamerikāņi, mums ir Arts Ābols komandā, un Sandis bija kopā ar mums pagājušajā nedēļā. Mēs centīsimies sarunāties ar šiem lieliskajiem Latvijas hokejistiem, jo mums ir nepieciešami visi komandas sporta spēlēs, ir nepieciešami savādāt komandu, un tieši to savus panākt. Mēs savukārt parādīsim vienu video, atgādinot, ka ir labas lietas notikušas paša karjerā. Lūk video pēc 400. uzvaras. 400. uzvara Calgary Flames sastāvā, nu, treners arī ir sastāvā, un tā ir ugunsdzēsēja ķiver, vai ne? Tā ir ugunsdzēsēja ķiver, kas bija jāuzliek, tā kā apsolījums, ja? Nu, man ir sajūta, Valdi Gunti, ka mums ir jāizspiež no Boba šobrīd apsolījums, kas notiks ar Bobu, ja viņš kopā ar mūsu izlases, ar Latvijas izlases pasaules čempionātā sasniegs play-offs, nu, ceturdaļu finālu. Jā, tas un, ir liels panākums. Jā, nu, mums ugunsdzēsēja ķivers nav, bet mums ir latviešu tautas starp. Latviešiem patīk gan dziedāt, gan dejot. Un tautas tarps ir šāds. Ja tas notiks, mēs gribētu Bobu tev aicināt uz overtime raidījumu vēlreiz stāstīt par pasaules čempionātu jau šādā tarpā. Ar mieru būtu? Ko? Tas jāapsola. I'll make you a promise. Es apsolīšu. We get in the medal round. Ja mēs cīnīsimies par medaļām, es perfekt. Jā, tas ir tas pats. Bet vienlaicīgi, nu šeit, ka Guntim, viņa ir pelnījis ko vairāk kā vietu aiz dīvāna. Viņam vajadzētu vietu dīvānā. Tā ir dzēznība. Manuprāt, taviem partneriem būtu labāk par tevi jāizturās. Guntim būtu jāapsēsties. Jā, komandas tāpēc treneris jau pārņem vadību. Mēs vienkārši sēžam, tagad jau treneris sāk organizēt. Ļoti labi, ļoti labi. Jā, un, no, un vēl pēdējais Twitter bāra jautājums no lietotāja Marka Nato. Bob, lūdzu, esi ar stingru mugurkaulu un neļauj nevienam no malas sevi ietekmēt. Tas ir novēlējums. Jā. Jā? Tas ir novēlējums. Well, Joli, oh. Jā. Un es ceļamaizē iedošu Latvijas nacionālos divus ēdienus. Saldējas ēdienus ir šokolāde, Valdi, un nacionālā zivtiņa šprote. Jā. Ļoti wow. Garšīgi. Jūs zināt par šprotēm? Jā. Paldies, Guntis. Guntis and I are really connecting. Mēs tiešām veidojas labs kontakts. Vajag labā saskaņēt kopā. Uzreiz atrast. Nu, mēs, Bob, novēlam tieši tādu pašu kontaktu, kā atrada ar Guntu šodien raidījumā, atrast arī ar mūsu hokejistiem un padarīt labas lietas, jo nu, latvieši ir trak un dodiet ēst viņiem maizi, rūpmaizi,
piedzert klāt sīrupu, ja? Kļau lapu. Nu, un slitāk gadījumā mēs sapratām, ka kur ķer var ar kļau lapu sīrupu. Un tā ir recepte, ko mēs dodam no Latvijas tagad. Nu, Bobs Hārlijs ēd gurķer ar kļau lapu sīrupu, un mēs gaidām tikai labas ziņas no hokeja laukumiem. Paldies. Lai izdodas. Lai izdodas. Lai izdodas. Paldies, Bob, ka atbrauci. Thank you.